Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem. Ieklausīsimies vārdos, kas pēc baznīcas kārtības šai svētdienai mums ir dot no Marka evaņģēlija 10. Nodaļas. Un tie nonāca Jerikā. Kad Jēzus ar saviem mācekļiem un lielu ļaužu būvi gāja prom no Jerikas, ceļa malā sēdēja kāds akls ubaks, Timeja dēls Bartimejs. Izdzirdis, ka tas ir Jēzus no Nāceretes, viņš sāka kliegt un sauca, Jēzu, Dāvida dēls, apžēlojies par mani. Un daudz to apsauc, lai viņš apklust. Bet viņš kliedz jo skaļāk, Dāvida dēls, apžēlojies par mani. Jēzus apstājies, sacīja, sauciet viņu šurp. Un tie aicināja aklo, tam sacīdami, esi drošs, celies, viņš tevi sauc. Un savus svārkus nometis, viņš pielēca kājās un nāca pie Jēzus. Un Jēzus viņam jautāja, ko tu gribi, lai es tev daru? Aklais sacīja, rabūni, kaut es varētu redzēt. Jēzus viņam sacīja, ej, tava ticība tevi ir dziedinājusi. Un tūlīt viņš kļuva redzīgs un sekoja Jēzum ceļā. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, kas ir mūžīga patiesība, un ļauj, ka tieši tā Tavs vārds arī pie mums notiek. Āmen. Kad Jēzus sūtīja savus mācekļus studināt evaņģēliju, tie aizgāja un sludināja, lai ļaudis atgriežas no grēkiem un izdzina daudz dēmonu, svaidīja daudz slimo ar eļļu un tos dziedināja. Tā ir rakstīts šajā pašā Marka evaņģēlijā. Un tas ir pārsteidzoši, ka viens otram līdzās tik tuvu toreiz stāvēja evaņģēlija pasludināšana, tā kā šobrīd te no kancels, un cilvēku ārstēšana, dziedināšana, viņu psiholoģiskās un garīgās pārmaiņas. Nākt pie Dieva Jēzum viennozīmīgi nozīmēja arī tuvāk sastapties ar sevi pašu, apzināties to problemātisko, kas veido cilvēku, un to dziedināt. Ticība Dievam Jēzus izpratnē. Ietvēra sevī pārstāt domāt tās domas, kas nenāk no tava patiesā es, atteikties no mākslīgiem uzkonstruētiem viedokļiem un apzināt sevī un kaut ko iesākt ar tām psiholoģiskajām parādībām cilvēkā, ko senie cilvēki nosauca vārdā gari un dēmoni, bet mēs sauktu par nīstamajām un neatļautajām savas patības daļām, visu to, ko esam no sevis iztūmuši, pasludinājuši kā sliktu un kopš tā brīža to redzam nevairs sevī, bet citos cilvēkos. Citos cilvēkos, kuriem red un taisn ir tas viss ļaunais, kas mūsos, protams, nav. Jēzus Dievs, kā dzirdam no šiem Marka evaņģēlija vārdiem, nav mierā ar to, ka cilvēks paliek šīs savas tumšās puses neapzināts vergs, un ļauj sevi šiem spēkiem vadīt un pār to dominēt, bet gan vēlas, lai cilvēks atgūst savu īsto balsi, redzi, apziņu, vai cilvēks atkal var uzticēties savām rokām un kājām un acīm un ausīm un apzinās, ka viņa patiesā apziņa, patiesais es ir Dievs pats un nekas cits. Mūsos ir Dievs, kas mūs mīl un pieņem. Tad, kad to apzināsimies, arī sāksies mūsu ceļš pie viņa. Un tieši tāpēc Jēzus sūta mācekļus Dieva vārdā iet pie cilvēkiem ar mīlestību, sniegt viņiem atbrīvošanu, maigumu, pieskarties kā eļļa pieskarās mūsu ķermenim,
Vai cilvēks pārstātu Dievā redzēt to biedējošo, to baiļu izraisošo, to dzīvi paralizējošo, to kritizējošo, cenzējošo? Dievs nav prasība, bet svētība. Un tas ir jāmācās pilnīgi no jauna. Kā apzināties sevī Dievu kā svētījošo, mīlošo, uzticamo, kurš nebiedē, nepārmet, nepiepras. Mēs viņu neapzināmies un neredzam, jo dzīvojam aiz sienām, kuras turam par sevi. Bet visos evaņģēlijos mēs lasām, ka Jēzus pārkāpj cilvēka un cilvēku sabiedrības un reliģijas noviktās robežas. Jo tiesa mēs, kas definējam sevi ar robežām un sienām. Tās izsaka mūs kā cilvēkus, konfesijas, reliģijas, tautas, valstis, sabiedrības, dzimumus, kārtas un rases. Jēzus izpratnē robežu nav. Nekādu. Jēzum ticība nozīmēja dziedināšanu no bailēm, samezgojumiem, ierobežojumiem, izkropļojumiem. Viņš ticībā Dievam redzēja veidu, kā cilvēkam tiek atdots atpakaļ viņa gods un cieņa, vērtība un nozīme. Un ja ticība to neveicina, tad tā nav ticība Dievam, bet kaut kam citam. Tāpēc Jēzus brīnumdarba aprakst, kurus mēs lasam evaņģēlijos, ir viens veids, kā seno cilvēku mītiskā domāšana izteica tās pārmaiņas, kas notiek tad, kad cilvēka patība būtiski padziļinās un paplašinās šīs ticības Dievam ietekmē un spēkā, pārkāpjot tās iluzorās un mākslīgās robežas, ko cilvēks ir veidojis pats. Jēzus brīnumdarbi ir piemēri, kas notiek tad, kad cilvēks uzticās sev. Uzticās, kas sev var uzticēties. Un tāpēc zīmīgi, ka Jēzus brīnumdarbos mēs sastopamies ar ļoti detalizētiem cilvēku slimību un likstu aprakstiem, no kuriem burtiski dveš ar ādu, caur ādu jūtamā bezpalīdzība, bezcerīgums, ar kuru cilvēki dzīvo absolūtā Dieva prombūtnē bailēs vientulībā, kā kaut kādu citu izdomātu vai sevis izdomātu un pievūktu elku ievainkumā. Tie cilvēki, kurus mēs sastopam Jēzus brīnumdarbos, viņi visi ir apliecinājums tam, ka pārmaiņas nav iespējams. Un tāds ir arī Timeja dēls, Bartimejs, ubaks, pie tam akls. Varētu jautāt, bet kāds sakars šai Dieva prombūtnes pieredzēji, ka Dievs ir kaut kur prom, bet ne tikai ar mani, šai neticībai, ka tu esi kaut kas vairāk kā domā, kāds tam ir sakars ar aklumu? Viena atbilde, ja vēlamies palikt pie aklumu kā fiziska fakta, ir psihosomātika. Ja ir kaut kas, kas mums, piemēram, ir jāraksta, sprediķis, bet mēs, nu, vai kā sevi uz to spiestu, sirdziļumos to nevaram vai negribam vai nespējam, bet tomēr vajag gribēt, vajag spēt, vajag varēt, nu, tad vispirms mums sāk sāpēt galvu, migloties acis, varbūt pat uzkāpa temperatūra, un beigu beigās nekas jau cits neatliek, kā tikai viens glabiņš, istabai aizvilkt aizskars, tu aptumšot, vikties gultā un taisīt acis ciet. Un ja pat sākumā mūsos bija kāds varēšanas un gribēšanas asniņš, tad nu tas tagad ir aprakts tumsā zem segas. Daudz kas aptumšo mūsu skatu. Nelaimes, sēras, bēdas, slimības. Kad esam šoka stāvoklī, mēs neredzam acīm redzamo, nedzirdam par to, kas mums tiek vairāk kārt sacīts. Jā, Dieva prombūtnes stāvoklis, mūsu ego normālais stāvoklis, tur tumsā zem segas, kur esam nošķirti no savas esības pamata, patiešām var tikt salīdzināts ar aklumu. Mums nav pieejama tā gaisma, ko izstaro mūsu būtības pamats, lielā esība, Dievs, Kristus. Vai arī fiziski mēs esam ļoti redzīgi, mums nav pieejas tai gaismai, par kuru Jēzus saka, ka tas ir viņš pats. Atgriežoties pie Bartimeja,
Pirmais, kas krīt acīs šajā stāstā, ir, ka tad, kad viņš sauca Jēzu Dāvida dēls apžēlojies par mani, pārējie viņu centās apklusināt. Kas tas bija, no kā viņi nobijās? Bet redziet, ja tā ir, kā nu pat noskaidrojām, ja mēs esam akli visi, iepratī gaismai ar lielo burtu, tad tāds viens, kurš savu aklumu sāk apzināties un zāģēt zaru, uz kura tik komfortabli sēžam, ir viens bīstams frukts. Ja kāds sāk kustināt sienas un robežas, aiz kurām jūtamies tik redzīgi, tik prasmīgi, tik gudri, lieli un vareni, tad tāds ir jāapstādina pēc iespējas ātrāk, pirms vēl nav par vēlu. Otrakārt, vai jums neliekas, ka Bartimeja kliekšana, tajā kliekšanā, kaut kas nelīdzinās mazliet tam, ko mēs daži vai daudzi vairāk pazīstam kā meditācijas vārdu, kā mantru. Piemēram, Jēzus lūkšana, kas ir viens no izplatītākajiem meditācijas vārdiem kristīgajā meditācijas tradīcijā, kā reiz ir ļoti līdzīgs tam, ko te sauc Bartimejs. Bet meditācija, klusa sēdēšana vienā vietā, ir viens no iedarbīgākajiem rīkiem, kas palīdz izkustināt mūsu ego, mūsu iedomāto redzīgumu. Atvairīt visu to, kurā mēs neatvairāmi rosamies, griežamies un kustamies ik mīļu brīdi. Un ja kāds te piepeši sāk pievērsties nevairs mūsu ikdienas lietām un apziņai, bet dziļumiem, labāk viņu aizkavēt. Kad tik vēl nepamostas un neparaus jau līdz arī pārējos, kas tik ērti iekārtojušies ceļa malā tā, ka nemaz nekur nav jāiet. Bartimejs traucē sabiedrisko kārtību, mūsu sabiedrības kārtību. Pie tam viņš arī iejaucas slavenā Mesijas triumfējošajā gājienā, grib apturēt to, kur mūsuprāt Mesijam ir jāiet, un kam viņam ir jābūt, to Bartimejs grib mainīt, to, kur viņam beigās būs jāapstājās šim Mesijam, kur mēs gribam viņu piesist pie mūsu sienas, kā vispaliekošāko mūsu ego vērtību. Bet ja pat mēs to visu norakstam, to iepriekšējo, ko teica, kā tukšu filozofēšanu, tik un tā, Bartimejam ir labāk palikt tur, kur tas ir, savā akvajā no pārējiem atkarīgajā lomā, pasīvam gaidītājam, un vai tik viņš neiedomājas, ka pārējo un arī Mesijas acīs viņš kaut kas ir. Viņš ir, kur viņš ir, un tur viņam jāpaliek, netiecoties nedz uz augšu, nedz uz leju. Ja viņš būs klusiņš un mierīgs, tad mēs viņu atbalstīsim, kaut ko viņam atmetīsim, palīdzēsim, viņš dabūs visu, ja tas lūks, bet dabūs pigu, ja tas sāks kaut ko pieprasīt un celt trac. Viņam nav pašam savas balss, kā tikai tā, ko mēs viņam atvēlam. Viņam jābūt zemākam par zāli, tik nemanāmam, ka beigās viņš vairs neredz pat sevi, tik pavisam aklam viņam jābūt, ja viņš te grib sēdēt. Lai viņš sēž vienā vietā, veģetē, un mums pavūdz, kas tam vajadzīgs, tad viss būs kārtībā. Taču, kā manam pie ne jau tikai Bartimeja, bet ar vien jau pie daudziem citiem, ka šī sēdēšana vienā vietā kaut kādā veidā vienā brīdī kļūst kaitīga. Šie sēdētāji un nekā nedarītāji sāk kļūt pārāk uzbāzīgi, jo kaut ko ir saskatījuši, saklausījuši tā, neko nedarot un sēžot vienā vietā. Ceļamavā, uz krēslu, uz meditācijas spilvenu, mežā vai jūras malā. Viņi ir saredzējuši kaut ko tādu, kas viņiem viņos sāk atsaukties. Un tagad nu viņi sāk pacelt balsi, publicēt savas atziņas žurnālos un grāmatās un skat, ka vēl mazliet un mums arī būs tālredzīgi jāsāk dziedāt viņu uzņemtā meldī. Un tā arī notiek. Jēzus ir apstājies, atsaucies šim sēdētājam, un arī mēs saprotam, ka ir jāiesaistās, jāpilvēk sava roka, un tāpēc tie ļaudis Bartimejam saka, celies, ej, esi stiprs, viņš tevi sauc, mēs ar tevi. Bartimeja balsi sadzird Jēzus un atsaucas. Un varbūt iespējams patiešām ir ilgi jāsēž, jāsauc.
līdz tiek šķērsots tuksnesis, okeāns vai starpgalaktiskā telpa, kas sadala mūs no tā, kam patiesi piederam. Ja ir kāds nemaināms ātrums, līdz kamēr mūsu balss, vilnis, gaisma, šķērso šo telpu mūsos un sasniedz to, no kā tā atsperas un nāk pie mums atpakaļ, līdz mēs sadzirdam šos vārdus, līdzīgi kā Bartimejs, kas mums saka, ko tu gribi, lai es tev daru. Un šie vārdi kaut ko saka par to, kas ir Dievs, kas ir mūsu būtības pamats. Jēzus te neuzsver savu vērtību, lielumu. Viņš nesāk tūdaļ svinīgi no augšas majestātiski, ar vēzienu palīdzēt nabaga Bartimejam, adarot viņam acis. Tā kā parasti mazliet augstprātīgi no augšas skatās tie, kas redz uz tiem, kas vēl neredz un nesaprot. Nē. Jēzus neizmanto šo gadījumu, lai uzsvērtu, cik viņš labs, bet sāk ar Bartimeju sarunāties. Viņam nekas nav pretī iesaistīties vienlīdzīgā sarunā ar cilvēku, kuram kaut kas trūkst, kas ir nepilnīgs, nepabeigts, kurš kaut ko neredz, kaut ko nesaprot. Jēzus nedziedina Bartimeju, pirms sāk ar viņu sarunāties. Un tas ir zīmīgi. Jo viņš aicina Bartimeju pašam ņemt sevi savās rokās. Jo vissliktākais, ko varētu darīt viens psihoterapeits, mācītājs vai ārsts vai Jēzus, dziedināt bez cilvēka pašu piekrišanas. Jo dziedināšanai ir saistība ar cilvēku gribu. Man vispirms ir jānonāk līdz apziņai, ka esmu slims, vai es varētu tikt izārstēts. Un ja pie fiziskām saslimšanām tā šķiet ābec, tad cilvēki iekšējās pasaules lietās tas kādreiz tik pašsaprotam vēl nav. Svarīgākais, ko Jēzus te dara, viņš jautā, ko vēlās Bartimejs. Jautā to, ko vēl nekad neviens nav šim cilvēkam jautājis, jo pirmkārt, kuru gan tas interesētu, bet otrkārt, mēs jau zinām, ko viņš vēlas. To jau mēs viņam dodam. Tas, ka pārējie patiešām jau sen redz to, kas pašam Bartimejam trūkst, viņš ubaks, akls, skaidrs, tas neko nenozīmē. Tas ir jāierauga viņam pašam. Un tieši te sākas viņa spēja redzēt, tieši te akvums sāk pāriet. Cilvēka dzīvē var pa īstam notikt vien tas, ko cilvēks pats vēlas. Tikai tam ir paliekoša nozīme. Tikai tad cilvēks sāk patiešām sekot sev. Tikai tad cilvēks kļūst par īstu savas patiesās būtības mācekli, Kristus sekotāju, nevis tikai līdzskrējēju. Tikai tad, kad cilvēks notic tam, ko viņš vēlas. Tāpēc arī šī notikuma beigās Kristus saka, tava ticība tevi ir dziedinājusi. Nevis kaut kas ārējs, pat ne Jēzus. Vai kāds ārsts vai operācija, bet viņš, Bartimejs pats, ir sācis sevi darīt veselu. Jo vissvarīgākais ir viņš pats, visizšķirošākais. Jēzus vārdu un klātbūtni vien atver Bartimejam pasauli, ko viņš iepriekš nav apzinājies un redzējis. Mēs lasām, ka Bartimejs tūdaļ sekoja Jēzuma ceļā. Bet tas nozīmē to, ka šis cilvēks bija nodibinājis nobriedušu un patstāvīgu saiti ar savu dziļāko būtību. Jo neviens cilvēks nesako Jēzum ārēji. Tam nav liels vērtības. Sekošana Jēzum, ja mēs vietojam vārdu sekošana, ir iekšējs process. Tā nav līdzskriešana Jēzum vai atkarība no Jēzus vai Jēzus pielūgšana kā tādu elku. Bet sekot nozīmē pašam doties ceļā, uz tiem dziļumiem tevī, kas tev tagad jau kā redzīgam un sevi apzinājušam cilvēkam ir atklājušies. Bartimejs pats redz, kur viņš iet. Viņš vairs nav vadāms, bīdāms, atbalstāms un aprūpējams. Ar to pašu brīdi viņš arī pārstāja būt Bartimejs. Jo, kā varbūt jau zinām, šis vārds nenozīmē neko citu kā Timeja dēls. Bar Timei. Bar nozīmē dēls.
Šis cilvēks vairs nav sava tēva, savas ģimenes, savas dzimtes, piedēklis un piekabe, kā tāds, kam pašam nav savu vārdu, savas būtības, savas nozīmes un savas jēgas. Satikšanās ar Jēzu atdod šim cilvēkam to, kas viņam vienmēr ir bijis, bet viņš nav to apzinājies un redzējis, ka viņš ir kaut kas, ka viņš ir. Un to atklāt, iepazīt un saprast, ar to sākt rīkoties, arī viņš dodas. Arī to nozīmē vārdi, sekot Jēzum. Īstenot sevi, beidzot pašrealizēties, apzināties sevi visu, bet visvairāk to, kas plešas aiz tā, par ko domāji, ka tas esi tu viss. Nē, tu esi daudz vairāk, bet iespējams arī pavisam kaut kas cits. Un tas ir no vienas puses šausminoši. Pazaudēt šo vārdu, Bartimejs, to, kas tev ir saistījies visu mūžu ar tevi pašu. Tas ir šausminoši, ka tavs redzīgums piepeši atklāja, cik tu esi bijis akls. Un tieši tāpēc daudz cilvēku aizstāv sev šīs pūles, šīs sāpes, šīs bailes, šo apjukumu, šīs ciešanas. Un dzīvo tālāk, kā Bartimeja, klus, mierīgi, nevienam nesakojot, galvu nepaceļot. Taču labā vēsts ir, ka neviens Bartimejs nevar izvairīties no tā, ka viņam reiz garām Jēzus iestā, ka Bartimejs saņemsies, sadūšosies, sāks kliekt un saukt. Dažkārt ar cilvēku tas notiek varbūt pašās beigās, varbūt pat pašā pēdējā elpas vilcienā. Bet notiek. Vienmēr. Un ar visiem. Jo Jēzus ir nācis pie visiem, un viņš meklē pazudušo. Katru sevī pazudušo viņš meklē. Un neviens jēriņš nepaliek neatrasts. Neviens jēriņš nepaliek neatrasts. Un tā ir tā mierinošā ziņa. Mums pašiem, un arī par daudziem tiem cilvēkiem, par kuriem mums kādreiz sāp sirds. Neviens nepaliek neatrasts, neatpestīts, nepamodināts. Katrs mēs reiz atrodam savu īsto vārdu, jēgu, būtību, uzdevumu, nozīmi. Katrs mēs reiz sākam tam ticēt. Un šī ticība mūs dziedina no tā, kas mēs neesam, un dara par to, kas mēs esam. Āmen.